Godinot tradīcijas, jau sesto reizi vecumnieku novada centru ieskandināja vecumnieku novada dziesmu un deju svētki, kurā piedalījās vairākās 600 vecumnieku novada amatiermākslas kolektīvu un interešu izglītības kolektīvu pulciņu dalībnieki, apzinot, kas mēs esam, kādi mēs esam, ko un cik daudz mēs spējam paveikt kopā. Vecumnieku novada dziesmu un deju svētki tiek rīkoti tikai reizi divos gados. Svētku mēģis apvienot visus novada iedzīvotājus, radotiem kopības un piederības sajūtu. Izveidojoties vecumnieku novadam 2009. Gadā tika pieņemts lēmums, ka tiek saglabāti visos pagastos esošie tradicionālie svētki. Un novadam nebija tādu vienu kopīgu vienojošo svētku, tādēļ tika pieņemts lēmums organizēt novada dziesmu un deju svētkus, kas būs visi novada, visi pagast vienojošie svētki. Sestos vecumnieku novada dziesmu un deju svētkus organizē vecumnieku novada dome ar Zemgales plānošanas reģiona, Latvijas valsts mežu un valsts kultūra kapitāla fonda atbalstu. Gatavošanās svētkiem tika uzsākt jau aizvadītā gada rudenī. Kopā ar organizatoru grupu mēs radījām šo svētku ideju, lai svētki varētu notikt krāšņi. Mēs lepojamies ar savu novadu un šajā reizē mēs arī vēlamies izcelt to, kas ir mūsu un to mūsu unikalitāti, mūsu vērtības. Svētku programmas mērķis ir ne tikai saliedēt novada iedzīvotājus un dāvātiem skaistus kopā būšanas svētkus, bet arī veicināt apziņu par to, kas mēs esam. Tā ir kopā būšana, kas katrai tautai ir ļoti svarīga sanākt kopā, apzināties savas saknes, savas vērtības un ar tām galvenokārt lepoties. Jau tradicionāli visi dziesmu un deju svētku dalībnieki vienojās kopīgā svētku gājienā, lai brīvdabas estrādē vienotos dziesmās un dejās. Jāatzīmē, ka šogad organizēties svētki ir nedaudz savādāk kā ierasts, jo to īstenošanā tika uzstādīts jauns, ambiciozs mērķis. Šajā reizē mēs centāmies apvienot tradicionālo, kas ir bijis iepriekšējos 100 gados, mūsu saknes, mūsu izcelsme, un ienest to jauneklīgo. Pirmo reizi svētku programmas īstenošanai tika uzlūgta arī mūsdienīgo deju studiju pārstāvji. Manuprāt, jā, tā bija ļoti interesanta ideja, kas man arī piesaistīja, kā to apvienot, jo nu, tautu deviņi vienmēr būs un paliks, un tā ir jāvērtē un jāciena un jāsaglabā. Mūsdienu dēļ ļoti mainās, ar katru gadu ienāk kaut kādi jauninājumi, un tas ir ļoti forši, ka mēs varam to saistīt, apvienot. Ja sākotnēji organizatoriem vēl bija šaubas par rezultātu, tad svētku laikā jau ar gandarījumu lūkojas uz paveikto. Manuprāt, ka šodien tiešām viss sagāja kopā, viss nostrādāja kā viens organizms. Es esmu ļoti lepns un priecīgs par rezultātu. Tas bija kaut kas, īstenībā bija izaicinājums, varbūt drusku tas kaut kas sveša mums. Es domāju, ka izdevās. Man pašai patika. Man liekas brīnišķīgi. Man liekas, tas tieši tas kokteils radīja to sajūtu pārmaiņu virpuli. Nepārtraukti bija interesanti. Man liekas, ka koncerti paskatēja ļoti ātri līdz ar to. Bērni bija vienkārši sajūsmā. Un patiesi bērni arī bija sajūsmā. Visiem kopā sanāk. Ir ļoti forši. Šis liekas diezgan īpaši. Man patīk tieši gājiens, nas karogu un tā pati dejošana liekas, ka vieno visu kolektīvu. Mēs visi esam kopā, mēs iepazīstam jaunus draugus, ar kuriem mēs pēc tam tiekamies arī citos pasākumos. Līdz ka mēs visi kopā cilvēki esam saliedēti, tas ir ļoti jauki. Kā dzīst svētku organizatori, svētku galvenais mērķis ir, lai ne tikai svētkos, bet arī ikdienā ik katru vecumnieku novada iedzīvotāju pavada spēcīgu kopības sajūta un lepnums par novadu, kurā dzīvo. Šajos svētkos visvairāk patīk tas, ka cilvēki ir pozitīvi noskaņoti, atvērti un ļoti daudz iedzīvotāji nāk skatīties mūsu amatieru mākslas kolektīvu veikumu un iesaistās šajā skaistajā pasākumā. Nu, tie mūsu novada svētki, tāpēc jau mēs sakām. Tikai saknes neatdot, ka mums tas ir ļoti svarīgi. Tā galvenā ideja ir saglabāt to, kas es esmu, un savu unikalitāti, un lai arī kur Latvijas pasaulē nonāktu, mēs smeļamies spēku savās saknēs un savā dzimtajā zemē. Un mēs runājām ar mūsu novada dzejnieku no Kurmenes, Knuts Kujinieku, un mēs izmantojām viņa dzejas vārdus un radījām jaundarbu, kas ir arī šo svētku nosaukumā iekļauts. Un šī jaundarba motīvs arī savī visu svētkus kopā.